Mēs sapratām viennozīmīgi pie rules mītinga, viņi ieraugot viņu cimdus, kuri bija stipri mazāk nekā Maira cimdi, kad šie cimdi ir uzbrukuma cimdi un ar šiem cimdiem viņš aizsardzībā nestāvēs. Ja viņš stāvēs aizsardzībā tādiem cimdiem, tad viennozīmīgi viņš laidīs cauri sitienus. Un mums bija viņa taktika skaidra jau piekdienu, ko viņš darīs. Tāpēc vienīgais mēs nedomājām, ka viņš ar spēku mēģinās spiest, viņš darīs to kaut kā gudrāk, bet viņš vienkārši gāja taisni uz priekšu. Viņš gribēja Mairim sista labo roku, bet tas mēs zinājām, tā bija Maira kļūda, ko viņš iepriekšējās visās cīņās ar Saimonu bija darījis. Mairis nevienu reizi kreiso roku nenolaidu, šoreiz vai redzējāt, neviens sitiens nebija cauri. Nevienu reizi Mairis nebija pie kanatiem, nu, pie ringas, kaut kur piespies, vai kā visu laiku viņš gāja aiz. Tā kā, un mūsu plāns bija arī strādāt korpusā ļoti daudz kukam. Un, kas arī, nu, protams, sekmēja visus panākumus, jo Huks, nu, varēja redzēt, viņam bija grūti, ka Mairis strādā korpusā. Pirms nedēļas, kad tev pavadījām, teicām, kas tev somā līdz, teic, jāņem labs garstāvoklis. Bija? Izbaudīja visu šo te nedēļu? Vai tur garš stāsts ir, es domāju, mēs kaut kādā tādā mierīgākā apstākļī varēsim apsēsties un parunāt un izstāstīt, kā mums gāja Vācijā. No šeit bija mājas bokseriem, visi bija palīdzēja, nu viņi palīdzēja, mēs viņam pat teipoja rokas ar teipu, kādu nevar Amerikā teipot, jo viņam bija staipīgs teips, uz ko referijs nēdīs, galvenais referijs pateica, ka es viņu paskatījos, viņš ir normāls. Mūsējais Katmens, kas ir arī nopietnis 11 gadu visā, gan Krievijā, gan Amerikā strādājis ar profesionāliem bokseriem, pateica, ka nu, Amerikā tādi viennozīmīgi neļauj. Uz ko viņš pateica, ka normāli, ka roči, mēs ļaujam viņam ar tādiem. Un, ar to, ka bija krēsls ar naglu Mairim iedots arī uz kur sēdēt. Un, nu, vispār viņi darīja visu, lai mājas bokserim nu, palīdzētu. Pie mums ir visu otrādāk. Pie mūsu federācija taisa visu otrādāk tieši, lai mums būs sliktāk. Tā kā nu, to vajag mācīties no vāciešiem, kā palīdzēt mājas bokserim. To, kā viņi attiecās pret mums, kā viņi ar dažādiem sīkiem paņēmieniem mēģināja mūs izsist no rīta. Piemēram, tā pati svēršanās ir sarunāts, ka ir tikos un tikos. Mums ir jābūt, piemēram, bez 15.1. Mēs atbraucam bez 15.1. un realitātē pusdivos svaramies, kamēr Huks atbrauc precīzi. Viņš zina, ka pusdivos būs svēršanās, viņš atbrauc. Un tā bija katrs no publiskajiem pasākumiem. Mums bija vairāk vai mazāk gaidīšana. Lielākais bija 45 minūtes, bija jāgaida šī svēršanās procedūra. Un dažādas citas arī nianses, kas uz vietas arī sarunas ar viņiem par tiem pašiem cimdiem visai sarežģīts bija. Un, uz vietas pēc tam jau arēnā tur jau mazāk, bet, nu, protams, arī sākot visu ar roku notīšanas procedūrām, ar vispārējo roku notīšanas procedūru, piemēram, arī tika norunāts laiks, cikos tā notiks Mairim, vēlāk Huks nomainīja laiku, ko viņš var darīt. Un attiecīgi arī mums bija jānomaina laiks 15 minūtēm ātrāk, tas jāsāk. Atkal ir kā sīkums no vienas puses, bet no otras puses ir kaut kāds saliks pa minūtēm grafiks. Tanī dienā ir izdomāts, cikos tiek ēsts, kas tiek ēsts, cikos tiek darīts tas, cikos tiek atpūta. Atpūtē tiek laiks un tā uz priekšu. Tas sit no līdzsvaru nedaudz ārā tomēr. Es nezinu, vai tu atceries, ka mums Nu, saņem lielo dāvuču. Paldies. Lūdzu. Paldies. Jūkla rulēt. Jē. Nē, buča. Nē, neuzspēja iedot pirms, tad paitēs. Malts. Paldies, jā. Pats galvenais kā veselība. Kā tu jūties? Paiet, vismaz var? Nē, viss kārtībā. Tur starprība nāris vienkārši tur. Nē, nu, kā gāja viss kā plānots, bet pašās beigās labi, ka pēdējā raundā kaut kur. Mēs pat tagad skatījāmies un treneris skatījās to pēdējo raundu un neredzēja, ka būtu kaut kur iesīts vairāk sastiepa. Bet nu, braucām pārbaudīt uz slimnīcu, uz hospitālu aizved mūs, sabildēja, paskatījās, nu neko tur neatrad, viss kārtībā. Bet nu sāp baigi, nevar nabags. Tagad arī visi grib apkamties un tur apsveikt un tā, bet nu sāp visu laiku būknos. Kas varētu būt pa slēdzienu apmēram? Ir skaidrs, vai tas ir sasitums, nervus? Es domāju, ka tomēr riba ir kāda ieplaisājusi, vienkārši tur tā ļoti ātri uz rengenes taisītā. Nu, liels bojājums nav, līdz ar to bīstami nav. Un tā būs jāatzīst, ka 3-4 nedēļas un būs jau labi. Ir apmēram zināms, cik liels tas latviešu līdzatēju pulks bija?
Runājām ar organizatoriem, ap 1000 ir bijis. Mēs zinām oficiāli no Latvijas 700, ka bija ieradušies, tad aptiecīgi aptuveni 300 cilvēki bija piebraukuši klāt no Anglijas, no Vācijas, no dažādiem malām. Par kaut kādām finansiālām lietām kaut kādas atklāsmes būs, nebūs? Vai vienkārši šī bija ienesīgākā cīņa līdz šim, vai ne? Nē, šī bija ienesīgākā cīņa, viennozīmīgi ienesīgākā cīņa līdz šim mērim karjerā. Ir kaut kāds brīdis, kad tiek pavērts durvis uz lielākām cīņām. Nu, šī cīņa bija tā, kas pavēra durvis mērim uz nākamo pakāpienu. Huks presa konferencē novērtēja Mairu, teica, ka ir bijis Jani pats, tad viens no viņa neērtākajiem un spēcīgākiem pretiniekiem. Mairs esot izjaucis visu viņu plānus, neesot izdevies realizēt neko no iecerētā. Afterparty arī izjaucis. Izjaucis, jā, starp citu dārgākajām biļetēm, ko bija iespējams pa 500 eiro un zaugšu iegādāties, bija uzaicinājums līdz uz Marko Huku uzvaras VIP ballīti, bet tam turpat arēnā, jā, to tiemžēl izjauc. Bet, jā, Huks bija vīlies, bet tajā pašā laikā novērtēja Mairu. Nu, skaidrs, viņam tagad jādomā, ko darīt.